Podcasts Mazliet nenopietni. Esiet sveicināti atpakaļ podkastā Mazliet nenopietni. Ar jums, kā jau vienmēr, neviens cits kā Kaspars Lenčs un Dita Liepiņa. Un mūsu galvenais projekta sponsors Valmiera muiža. Nu tad pievērsīsimies šodienas viesim. Dita, kas tas šodien mums ir? Jā, šodien ciemos mums ir Zandis Kadakovskis. Tieši tā. Tieši tā, paldies, ka pārliecinājies, ka es pareizi pateicu. Kurš ir turisma organizācijas un vadības 3. kursa students ar diezgan lielu, gribētos teikt, tādu pieredzīti jau 3 gados savāktu. Pirmkārt, man liekas, tu gāji, ja nemaldos, 1. kursā, ka tu biji starptautiskā virziena vadītājs, vai ne? Jā, es gāju valdē, kā starptautiskā virziena vadītājs uz vienu termiņu, uz 1 gadu mēs abi gājām. Jā, mēs abi tur bijām, darbojāmies kāds savā. Tad arī tev, man liekas, ir tādā veidā, tu biji saistīts ar Erasmus studentiem un palika arī saistīts ar Erasmus studentiem līdz šim brīdim ar vienu. Jā. Un gan oficiāli, gan neoficiāli, man liekas, vienmēr tev bija saistība. Un pašam tev arī visu laiku, man liekas, sanāca kaut kur braukt. Arī pats esi bijis Erasmusā, un tad vēl tāda interesanta lieta, ka tu esi bijis gadu students. Arī gadījās. Jā, kā nu gadījās, kā nu nē. Mums ir pagodinājums 2. gada studentu pieņem šajā podkastā. To, kas ir tiešām bijis tikai šis ir 1. Mums bija kandidāts. Mums bija kandidāti. Tad tu redzēt, vai... Tad mēs ejam uz to gadu studentiem, jā. Un tad pa pašu Zandi, kā jau iespējams varētu mēģināt nojaust, ja jau turisms, tad jau patīk ceļot, protams. Iepazīt jaunas kultūras, jaunas cilvēkus, un vēl tev arī patīkot šivrēties pa virtuvi. Man tā putniņš pačukstēja, kas sēž šajā telpā, un man pretī šobrīd arī. Bet, jā, Zandi, tu vari pastāstīt, kā tu nonāci vispār Vidzemes augstskolā? Jo es zinu, ka tu esi mācījies tehnikumā Rīgā. Jā. Bet tu arī nenāc no Rīgas, tu nāc no Rugājiem. Jā, es nāku no Rugāju pagasta Valvu novada. Bet es tur nomācījos līdz pamatskolai, un pēc tam uz vidusskolas aizgāju mācīties uz Rīgas turisma tehnikumu. Tur es pamācījos un ieguvu izglītību kā ēdināšanas pakalpojumu speciālists, pavārs, viesmīlis, bārmenis, viss, kas saistīts ar ēdināšanu, viesmīlību un tā tālāk. Un par Vidzemes augstskolu pēc absolvēšanas man vispār nebija doma nākt mācīties, es gribēju strādāt. Bet kaut kā atbraucot uz Valmieru, man te pazīstamie jau iepriekš bija, viņi mācījās Vidzemes augstskolā, un es intereses pēc padomāju painteresēties, ko tur māca Vidzemes augstskolā, un es skatījos, turisms, palasīju tālāk, kaut kas saistīts ar viesmīlību, tas, kas jau man ir bijis iepriekš, un es domāju, labi, pamēģināšu, izklausās interesanti. Un tā arī iesniedzu dokumentus, un esmu šeit kopā ar jums. Tad pa lielam tu biji ēnu dienā, bet neoficiāli ēnu dienā vienkārši ciemos bija draugiem. Jā, apmēram tā, jā. Atbraucu, man liekas, tie bija pilsētas svētki vai kāds koncerts Valmierā. Prāta vētras koncerts, man liekas, un tad viņi man parādīja Vidzemes augstskolu, kopmītnes, un tā arī. Tad jau tāds riktīgs ievads priekš Vidzemes augstskolas. Jā, man teikt tā. Tad jau zināja, ko mēs šeit daram. Jā, mazs izdarīt. Bet īstenībā ātri iesprūdīšos pasakot, ka es pat nezināju. Pirmkārt, es gribēju jau uzreiz teikt, ka es pats tik labi nepazīstu Zandi, bet man no tiem visiem sasniegumiem, ko viņš ir sasniedzis, man liekas, ka viņš ir 4. kursā, bet labi, ka tu pieminēji, ka 3. Un arī, protams, forši redzēt, ka ir kāds, kas ir tālāk no varbūt Vidzemes, ja tā var teikt, tāpēc, ka iepriekšējie viesi, bija arī tādi, kuri ceļoja daudz un tālu, bet bija daudz rīdzinieku. Tāpēc, jā. Sajūties netik vientuļš? Varētu teikt, jā. Tā jau ir tā, pagāja, tā nav Latgala. Tā ir Latgala. Tā ir Latgala. Tad jau neviens, kāpēc jūs jūties saistīti. Par savēju. Bet, man liekas, tas ir 40 minūtes no Rēzeknes. Jā, ļoti tuvu. Es tur arī bieži apkrodzēs. Tad jums jau tur savas sarunas vienmēr, kā jau parasti. Ok, turpini. Nē, tu jau pats arī teici par to, ka tev sanāk, tev jau iepriekš bija interesanti. Tas īsti nebija turismas, ēdināšana, visas tās lietas, bet tā viesmīlība,
kaut kāda hoteļa lietas patikās aptuveni? Vai projām patīk? Iepriekš vispār man bija mērķis kļūt par pavāru vai konditoru, kas saistīts ar gastronomiju. Wow. Bet izejot pirmo praksi tādā labā restorānā, man liekas, pirmā praksi man bija kaļķu vārti, kas bija mēnesi, un kopš tās reizes sapratu, man nepatīk. Man liekas, tas nav mans. Tā bija pieredze, un tā bija laba pieredze, bet ne, paldies. Un par to veiksmību ir tā, ka jā, kaut kā sākot strādāt, man nepatīkās, bet jau tagad man jāmēr ir 3. kurss, un nonākot jau uz 4. kursa sākumu, jau iesmīlība vairāk ir tā sfēra, ko es vairs, jau esmu tur pastrādājis, pieredzējis un gribās kaut ko citu pamēģināt. Nezinu, piemēram, pastrādāt pasākumu vadīšanā vai arī kaut kur tam līdzīgi. Tad varbūt sanāk tā, ka tev pirmā praksa, kura bija tajā restorānā, bija, ja tā var teikt, ar vārdu spēlēm, ja tīpaši par ēdienu runāja, nokodījis par daudz nekā varēja sagrimot. Tur bija laikam pārāk viss tā eleganti, un tas varbūt nebija tas, ko gaidīja, tā kā pārāk grūti tur bija? Pirmā praksa bija izaicinoša. Prestiža vieta, jā, un tas, ko es iedomājos, tas nebija realitātē. Tā kā atšķīrās realitāte no iedomām, un tad, tas bija tāds aha moments, kad tas nav mans. Kā tev tagad brīvajā laikā interesanti vēl ar to gatavošanu, vai tu to joprojām dari un tā, un ko tu vairāk fokusējies, jo citiem bija tie otrie vai sāļāki, citiem saldie deserti, kūkas, kas bija tavs? Mans pirmas ēdienas, teiksim, tā ir ķirbju biezupa, ko es gatavoju mājās, arī ķirbis, tātad ķirbis liek lietot lietā. Bet man vairāk patīk gatavot desertus, saldos, jo man agrāk bija ļoti liels saldais zobs, tagad man vairs tāda nav, paldies Dievam, varbūt. Bet, es vairāk liecos uz tiem saldējiem, bet ēst gatavošana kā tādu vispār man ļoti patīk, bet ne profesionāli līmenī, drīzāk hobiju līmenī. Es tevi pazīstu, bet jūtos vīlusies, ka es to tikai tagad uzzinu. Mēs esam pavadījuši ļoti daudz laika kopā un dzīvojuši vienā stāvā, un es neesmu izmantojuši šo iespēju. Es jūtos ļoti vīlusies. Mūsu komunikācijā, ka mēs darījām citas lietas, kas bija laikam svarīgākas nekā. Vēl jau ir laiks atnākt uz kājām un... Šovakar lūdzu man. Jā, es domāju, tagad ko taisīt. Tu vispār iepriekš minēji par to, ka tev vairāk interesētu par to pasākumu organizēšanu, tām visām lietām. Jā. Tāpēc, manuprāt, un tas vienkārši jāizprot arī par tādām tehniskākām mācību lietām, pirms mēs aizējām runāt vairāk par to, ko tu dari ārpus studijām. Par to, ka Tūlšma organizācijas vadības studenti mācās 3,5 gadus. Jā. Kurā gadā sadalās tas, ka mācās, kurā tur bija sadalīšanās? Pastāst par to sadalīšanās un kā notiek tā izvēle, teiksim tā. Pirmajā kursā mēs visi mācāmies kopā, un pēc pirmā kursa mums jau jāsāk domāt, kuru virzienu mēs izvēlēsimies. Pirmais virziens, kuru mēs varam izvēlēties, ir viedā turisma uzņēmējdarbība, kuru es esmu izvēlējies, kas vairāk koncentrējas uz tehnoloģijām, uzņēmējdarbību tieši turismā. Un otrs virziens ir gidēšana un pasākumu vadība un organizēšana, kas vairāk koncentrējās. Tas ir tāds kā vairāk radošāks virziens. Un tas vairāk koncentrējas tieši uz pasākumu vadīšanu, organizēšanu, gidēšanu. Tu pats arī vari veidot savus pasākumus, jo pēc tam ir jāveido atskaites. Un tas tāds radošāks, bet uzņēmējdarbība ir vairāk atkal uz ekonomiku, uzņēmējdarbību, finansējumu. Tā lai tavs... Vairāk un mazāk tu izvēlējies to nopietno ceļu, jo es gribēju arī paprasīt, vai nav tā, ka otrajā būtu vairāk ceļošanai kaut kas tāds? Teiksim tā, ka abos divos ir ceļošana, jo tomēr turisms un atpūta. Bet es izvēlējos uzņēmējdarbību, jo es domāju, ka es ar to arī varu saistīt pasākumu vadību, jo es pēkšņi gribu izveidot savu, teiksim tā, pasākumu aģentūru vai arī kaut kas tam līdzīgs, jo es domāju, ka dabas virzienus var piesaistīt kaut kā. Jo arī 3. gadā mums ir kopīgi kursi, varbūt 2-3 kursi atšķirās, bet tas ir arī viss, bet pārsvarā mēs ejam līdz beigām visi kopā un tad jau rakstam bakalauru. Un kā ar tām budžeta vietām, jo cik man saka mūsu augstskolas mājaslapa, tad uz šo mācību gadu, kas ir 2022/23. gads, kas ir nākamais mācību gads, ir sanāk 17 budžeta vietas pirmo semestri, un pēc tam 2 ņemās nost, un tad paliek, respektīvi, 15 budžeta vietas, un ja tu neties budžetā, tad viss gads tev maksā 1790 eiro.
bet tā ir tāda tehniskā informācija. Bet kā bija tad, kad tu sāki mācīties? Cik jūs iestājāties, cik jums varbūt atcerēties, bija budžeta vietas, cik bija grūti tikt iekšā? Jā, noturēties budžetā. Tad, kad es stājos, tad bija tā, ka mums bija 20 budžeta vietas pirmajā semestrī, un pēc pirmā semestra 17 uzreiz. 3 nogāja mazāk. Un pirmajā dienā, kad tika apstiprināts, tas ir budžetā, es sveicināts Vidzemes augstskolā, kad mēs visi atnācām uz pirmo sanāksmi, sapulci visiem kopā. Mēs bijām ļoti daudz, man liekas, ko arī 30, es pat vēl nevienu nezināju, man bija tā, es atnācu, labi, skatīsimies, kas par cilvēkiem, ar ko es mācīšos šos 3,5 gadus. Bet, pēc kāda pusgada mēs atsijājāmies, un mēs bijām 25 vai 4, un tad jau tagad mēs esam 19 vai 20, tas tā īsti vēl. Tad ar vienu visas tā kā ir cilvēks maksā, sanāk? Cik es zinu, neviens nemaksā. Tev bija 20 budžeta vietas. Tur var arī būt tā, ka, ja citos kursos pazūd cilvēki, tad tās budžeta vietas pieliek. Okay. Bet joprojām tur ir normāli. Cilvēki mācās, mēs visi esam projām, man liekas, lielākais kursus turismā. Jūs esat vēl tas pēdējais gandrīz vai normālais metiens. Jā. Klust, mēs jau tieši pagājušajās epizodēs runājām, arī bija uzdot jautājumu, vai cilvēku prāta, ka ar nākamie, kā teica, metieni, tādi klusāki vai tā, bet, teiksim tā, nākamie metieni ir mazāki. Mazāki. Bet, tāda situācija, cerēsim, ka viss mainīsies. Jā, un turpinot vēl mazliet pieturēties, tātad pie studijām, ko tu nosauktu par kaut kādiem lielākajiem, kas tev vairāk ir paticis no studiju procesa, teiksim, varbūt tieši vairāk par kursiem. Kaut gan var nenāt tikai par kursiem, var runāt par kaut kādām aktivitātēm, kas ir bijis studiju procesā. Un kas ir varbūt bijis tāds izaicinošs, kur ir bijis jāsaņemās? Izaicinoši uzreiz varu minēt visi tie kursu darbi un lekciju darbi, kuriem ir noteikts termiņš. Un ja tev tie kursi ir vairāki, tev vienkārši jāsaņemās un jāizpilda tie darbi. Protams, sanāk arī iekavēt. Bet vienkārši sēdi un saņemies un sēdi naktī un domā, labi, būs labi. Bet pozitīvais ir tas, kad, es nezinu, kā ar jūsu virzienos, bet turismā ir tā, ka mums nenotiek lekcijas tiekši iekšā. Mums ir tā, ka, piemēram, es atceros, pirmajā kursā mums bija pārgājiens uz, es tagad nojukšos nosaukumā, bet pa Rauņu upi mēs gājām, man liekas, 13 kilometri. Tas bija arī pirmais kursus piedzīvojums, un tas bija arī kā kursa salēdēšanās aktivitāte, jo tad tu redzi tā kā... Bez maz vai reāli kā iesvietības izklausas Rīgā. Varbūt traki. bet jā, apmēram kā iesvietības, jo arī tur bija, mēs tur peldējām, kādas tur bija visas dubļos, tas bija vienkārši interesanti. Un jā, pirms Covid sākās, protams. Bet arī tagad, piemēram, mēs arī dosimies ekskursijā, kursu ietveros, un arī pārgājiens būs laivu brauciens. Man patīk tas, ka nav klasē visu laiku jāsēž, ir tas, ka tu izej ārā un pieredzi visus savas ādas. Un tu neraksti tikai papīrus vai netaisi prezentācijas, tu arī kaut ko dari, un tas, man liekas, paika forši no kursa biedriem, un tas, man liekas, veido vēl ciešākas attiecības. Jā, tu iepazīsti to nozari kaut kādā veidā darbojoties, jo pa lielu, man liekas, to esmu dzirdējis no tiem gidiem, vispār gidiem, kas arī ir kā gidi, ka viņiem pašiem vispirms ir jāizbrauc tie maršruti, uz kuriem viņi taisās vest cilvēkus, lai viņi zinātu, kas tur sagaida, vai nav tikai gan jau tā, ka bildītē rāda viss smuki, bet tā kā tu to neesi pārbaudījis, un ja tu to piedāvā savam klientam, tad tu vari iegrābties, teiksim tā. Jā, lai nav pārsteigums tas, ka tu tur rādi viņam, tur piemēram to maršrutu vai ceļu, un tu skaties, interesanti arī tas par to laivu braucienu. Mums bija arī Patricija no turisma. Tas kaut kas laikam liels pasākums, jo viss ar tādu tā kā nevar pilnīgi sagaidīt, ka tas notiks. Turisma rindās, man liekas, tas ir tāds gaidīts pasākums, jā, kad visi runā, kad vecākie kursi stāsta jaunajiem, jā, mums ir laivu brauciens, visi to gaida, un tas tāds ļoti gaidīts notikums, kā apmēram liels pasākums, es nezinu. Tas forši, jā. Un vai tu, mēs parunājam par tām mācībām, un jau mazliet pārējot, teiksim, uz tādu, pārējot no mācībām mazliet uz praktiskajām lietām, vispirms gribētu pajautāt par tādām lietām kā praksēm. Jā. Kā tev ir? Jo es saprotu to, ka mums žurnālistiem ir,
laikam vispār citādāk. Sabiedriskās attiecības žurnālists mums ir bijuši cita uzbūve praksē, bet jums ir citādāk. Kā jums strādā prakses un kur tu esi gājis prakses? Pirmajā gadā tagad mums bija prakses jau kādā turisma viesmīlības servisā. Tā kā nebija vēl specifiski, tā kā mēs sadalījāmies nozarēs. Bet jā, praktiski ir jāmeklē tāds uzņēmums, kas ir saistīts ar turismu, cilvēkiem, komunikāciju, viesmīlību. Tāds ļoti radošs darbs. Bet tagad prakse būs jāmeklē tā, kā es izvēlējos uzņēmējdarbību, kaut kas jāstaista būs ar finansēm un kā uzņēmums darbojas un tā tālāk. Mana pirmā prakse bija Erasmus prakse Itālijā, mazā ciematā. Es tagad aizmirsu vārdu ciematam, bet tas bija ciemats uz kalna virsotnes. Tā bija interesanta pieredze arī viesnīcā pie britu pāra. Laikapstākļi bija brīnišķīgi, skaists laiks, skaists skats. Bet jā, 2 mēneši bija jāpastrādā kā viesmīlim un vispār. Es laikam vai palaidu garām to, vai nesapratu īsti. Tu pats izvēlējies doties uz Itāliju priekš pārējās? Tas taču nav pieprasījums, ka jums jādodas uz ārzemēm. Tas ir ieteikums, nevis pieprasījums. Jo izklausās tāds milzīgs solis. Vienkārši es došos uz Itālijas kalniem pie britu pāra iziet prakst. To es esmu dzirdējis, ka arī mana draudzene, kurā mācījās, jau viņa tagad ir pabeigusi, viņa arī, es neatceros, Portugāla bija vai kur tas bija, bet arī, ka viņa bija Erasmusā pavasara semestrī, man liekas, jā. Un pēc tam viņa devās uz, man liekas, iespējams, tā bija Portugāla, un tad viņa vēl, viņa tur par mēnesi bija mājās, un tad viņa atkal devās prom praksē. Es nezinu, kā mums ir, mēs arī varam braukt uz ārzemēm mēdījā, pastrādāt praksē. Jā, es gribētu teikt, visi te kaut kādus vietējos uzrunāju, bet tā. Jā, jo mums tā kā iesaka doties praksē, lai mēs tā kā nepaliekam Latvijā, un lai arī ir starptautiskā pieredze. Un man liekas, tas ir ļoti interesanti. Tas ir atkarīgs, kādu tu praksi atrod, jo tu pats visu meklē. Protams, augstskolai arī tev kaut ko iesaka, viņiem ir tāds saraksts ar prakses vietām. Bet jā, tas ir atkarīgs no tevis, vai tev patiks tā prakses vieta un kādu tu atrodi. Un kā citiem gāja, vai viņi arī uzreiz tā apņēmās kaut ko tik? Pagājušajā vasarā prakse. Tad, cik es zinu, mani kursabiedri gāja, piemēram, praksi Spānijā. Viens kursabiedris gāja Azoru salās praksi, kas man liekas bija, es tagad nepateikšu, kur es negribu nojaukties. Mums arī nav mazākās. Tas ir kaut kur. Mēs varētu mēģināt iegooglēt, bet netērēsim uz to laiku. Bet jā, bija gan Latvijā, gan arī ārzemēs tie cilvēki, kas gāja praksi. Tā kā bija visādāki. Bet man liekas, vispār mūsu augstskola ļoti, teiksim, negribās teikt, ka viņi rūpējas tikai par turismu studentiem, jo tā jau arī nav. Bet mēs arī esam, mums tomēr ir visādi pieeja visādiem šiem. Es domāju, ka tas arī ir bijis kaut kāda starptautiska pieredze vai darbs ar... Nē, mums nav bijis starptautiska pieredze. Šobrīd, sasaistot kopā žurnālistus ar jūsu programmu uz to jūsu uzbraucienu uz Sārmājā, tajā momentā ir tā pieredze un ir iespēja, un tie virzieni sadarbojas, bet mums nav īsti tāds, ka mūsu starptautiskā pieredze ir lekcijas kopā ar Erasmus studentiem. Tomēr kaut kāda starptautiskā. Nē, bet jā, ir Erasmus iespējas vispār. Tas jā, protams. Bet tā, ka mums zan uz ārzemēm, īstenībā varbūt būtu, mūsu augstskola tomēr tēmās to starptautisko vispār universitāšu to visu lietu. Man liekas, ka būtu noderīgi arī, ka mēs kā žurnālisti tomēr kaut kādā veidā startētu internacionāli. Tam līdzīgi, jo man liekas, ka pieņemsim, skatoties Erasmus prakses, man kursbiedrene gan ir paņēmusi pēc studiju praksi. Ir pieteikusies. Es gan nezinu, kur viņi ies. Viņa pat vēl īsti nezinu, viņam par šo te domā vēl. Bet es nezinu, es nejustos baigi pārliecināt, jo pirmkārt man būtu jāmeklē noteikti valsts, kur runā vairāk angliski, kas ir ļoti liela problēma, jo tomēr, kaut braucot, piemēram, uz Vāciju vai Franciju, tu vari aizmirst par angļu valodu. Tur tev skatīsies virs, un teiks, tā kā atbrauc, tad runā. Jo ir arī studenti, kuri brauc tieši uz tādām valstīm, jo viņiem ir kaut kādas pamatzināšanas, un tad viņi brauc, lai nostiprinātu to pašu vācu vai franču valodu. Bet jā, ir valstis, kurām pieprasa tās kaut vai pamatzināšanas. Turisma, man teikt, nozarē to angļu valodu var izbraukt. Bet kā žurnālists, visdrīzāk strādā kaut kādā mēdījā,
to prāks kaut kādā mēdījā, un tad ir jārunā viņa valodā, jo tā kā tas strādās. Tad vienīgais, ja tu strādā kaut kādā televīzijā un visu, ko tu dari, piens kafiju. Un tev es iemācījos, ko nozīmē. Bet tev ir pieredze, pieņemsim, kaut kādā lielā televīzijā, tu varētu strādāt, un tu visu, ko tu dari, varbūt ir, tu izprintē lapas, aiznes, ar cerību, ka tu neko nesajauc, jo tu visdrīzāk nesaproti, kas tur ir rakstīts, un piens kafiju. Es nezinu, tā kā, ja es ierakstītu savā, es nevaru teikt nevienu, es nezinu, baigi. Tā kā Eiropā lielas televīzijas, bet ja es teicu, ka esmu strādājis, piemēram, Francijā kaut kādā lielā televīzijā, un es esmu bijis asistenti, tas būtu labs ieraksts, piemēram, tie pašā CV. Jā, tas izklausās tā presi. Jā, tur jau tā lieta. Bet es domāju, ka gan jau var tikt galā, jo tas, protams, jā, kā teica, atkarīgs no tā, ko tur dara ārzemēs, bet ja tur jāgatavo ir arī tulki vai kaut kas tāds noteikti, angļu valoda ir tikai labi, jā. Jā, mēs bijām ieslīgām tādās diskusijās un runās par mācībām, bet savā veidā es gribu tev pajautāt, attīt atmiņā to, kas notika pirms jau gandrīz 3 gadiem. Labi, tu teici to, ka tu biji atbraucis uz Valmieru pie saviem draugiem. Aizmirstam to, ka tu esi tā kā redzējis Valmieru, izdzēšam to momentu. Tu esi iesniedzis dokumentus, esi apstiprināts. Oficiālā. Jā, tu esi Vidzemes augstskolas students, turisma students, un tu ierodies Valmierā. Jā. Kas ir, teiksim, tava mēneša aptuveni griezumā, kad ir tās pirmās emocijas? Ko tu atceries no tām? Jā, atceries. Ko tu atceries? Es atceros to momentu, kad es krāvēju mantas. Un es atbraucu uz kopmītnēm, uz Zvejniekļavas kopmītnēm. Un es skatos, ka daudzi cilvēki arī nes mantas, tā kā ievācās kopmītnēs iekšā, man jau sākās tāds tā kā jauna vide, jauns piedzīvojums, jauni cilvēki, un es atceros tajā laikā. Man liekas, es runāju ar 6 cilvēkiem, un vēlāk mēs tikai sapratām, ka mēs esam kursabiedri, jo mēs vēlāk arī satikāmies. Bet tās emocijas bija tāds satraukums, tāds jauns piedzīvojums, būs tā kā esmu gatavs visam, kā būs, tā būs. Bet es nenožēloju, tā kā pirmais mēnesis, tas bija piedzīvojums, tas bija jauni iepazīti cilvēki, dažādi pasākumi, dažādi arī ievadu pasākumi jaunajiem studentiem, kas bija arī jautri. Un jā, tas bija forši. Un tiem visiem, kas notika pasākumiem, tiem, kas ir tas, kas tev, iespējas atmiņā, tāpēc, ka tur kaut kas notika tāds, kas, pieņemsim, nezinu, vai tādi tuvi draugi iegūti, vai kaut kādi kontakti, vai kaut kas, baigi labs noticis atmiņā, kas ir palicis, kas no tā mēneša, 2 mēnešiem, teiksim, palika atmiņā. Jā, tā kā pasākumi vai notikumi, highlights kaut kāds ir. Okay. Mīļākie tādi ievadu pasākumi. Pirmais, kas man nāk prātā, ir, kad mēs mācījāmies dejot. Man liekas, mēs vecākajiem kursiem tur redzēja, kad mēs dejojām visu priekšā. Es neatceros, kas tā bija par deju. Un tur mēs, YMCA, man liekas. Jūs jau kopā dejojāt? Es nezinu, vai tu biji, bet jūs jau esat abi 3. kursi. Jūs jau kopā dejojāt? Noteikti. Vai YMCA, Vecajos jau arī. Bet jā, to es atceros, jo mēs arī tajā momentā arī iepazināmies ar cilvēkiem. Protams, mēs visu izdejojām un tā tālāk, un tad jau arī iesvētības bija jautrs pasākums, kur arī tā kā sākot ar visu vizuālā izskata maiņu līdz, ko mēs tur vēl darījām, mēs tur naudu prasījām 6 cilvēkiem un tā tālāk. Iestarpinājums pie iesvētībām. Es neatceros, vai mēs iepriekš par to esam runājuši, bet iesvētībām ir tās 2 daļas. Viena ir tā diskutabla daļa par to, ko tur dara las diskusijas, vai tas ir labi vai slikti, bet ir tā pirmā daļa, kur katru gadu, es nezinu, neatceros, kas mums tur bija, bet pārsvarā ir tēmas, kurās kursam ir jāsaģērbjās. Es atceros, mēs bijām detektīvi. Mēs bijām country. Es atceros, ka mums bija, es izglābu, manuprāt, labi to visu, bet neviens neteica, ka vajadzēja būt tā kā sagatavotam kaut kādam priekšnesumam. Un mēs izejam un saka priekšnesumu, es domāju, mums nekā nav, bet esmu country drēbes, un es ātri uzlieku rokas tā kā, kur ir blakus stāvs pleciem, un sāku to ar kāju, un sāku dziedāt auga rūžiņā. Es kaut ko country mēģināju. Jā, mums arī neteica. Jā, kas ir tas? Tā kā es arī īstenībā pat savējiem, zinu, kad es biju krustmātu pirmajam kursam, viņi kaut ko zināja. Es nezinu, ko viņi darīja, bet viņi kaut ko tur izdomā. Es zinu, ka mēs vispār mūsu kursiem bija tāds ļoti nosvērts, mēs ļoti skeptiski. Tie, kas mēs kaut ko darījām, mēs bijām tā kā mēs varam nostāties un skatīties. Ķipā, ko tu man pateiksi?
Ja nu es nedarīšu, kas notiks. Un tad tādi tā kā nelecīgi īsti, bet tādi tā kā, kāpēc man ir jādzied? Kāpēc man ir jādejo? Es savācu naudu, mēs mūsu gadā savācām ļoti maz naudu, mums bija pilnībā viena alga, bet tās tā kā, es atceros, kad es nezinu, ko mēs darījām. Mēs kaut kādu vienu dziesmu bijām kopā pirmajā pasākumā, laikam padziedājuši. Mēs fiksi atrodam telefonā vārdus. Visi tur kaut kā tikai nebija brāļi Ilmāri vai kaut ko tam līdzīgi. Vienkārši vispār nepaķēks sastājāmies un nodziedājām. Bet kas jums bija pa tēmu? Mums bija goti vai punkroks vai kaut kas tam līdzīgs, un mēs visi bijām melnā. Es atceros to momentu, kad mēs gājām iedalēt to naudu pa ielām. Un viena tantiņa tāda saka, kaut ko viņa teica par to, ka ejiet labāk strādāt, ko jūs tā saģērbušies. Mēs sakam, tas nav mūsu, tad mēs tikai to darām augstu, iesvētību ietvaros. Viņa tāda, ko jūs te ākstaties, ko labi. Jā, arī nepatīkam momenti, bet kopumā bija tīri forši. Es godīgi esmu pārsteigts par to, ka tu teici, ir vecāka gājuma sieviete, un ja viņa ir vietējā, man liekas, viņa jau piereda. Bet sākumā, kad biju pirmais kurs, arī likās dīvaini tā iet netīriem, kaut kādiem dīvainās drēbēs prasīt naudu. Bet pēc tam, kad tu esi vecākā kursā un redzi, ka katru gadu masveidos cilvēki dīvaini satirkti steigā pa Valmieru. Tā kā tas jau ir kaut kas tāds, pie kā tu pierodi. Jā, man tā likās, ka bija jābūt pierodi. Tajā laikā, septembrī, tas un tas notiek. Laikam, ka nebija trāpījušies, bet runājot par to naudas dēlēšanu, par to manējiem krustbērniņam gadījās ļoti jauks atgadījums. Viņi bija maz diezgan, un bija kaut kā sadalījušies meitenes tur kaut kur kopā, gāja puiši, viņi bija 2 puiši aktīvē, viņi tā kā gāja kopā. Un viņi bija iegājuši kaut kādā frizētavā paprasīt. Iedod. Viņiem iedeva, man liekas, 10 eiro. Un vēl šokolādi pa virsu. Kāds pārsteigums? Es domāju, ka viņi nošarmē vienkārši. Es nezinu, kas bija. Viņi bija nevis Teletubija, bet Scooby-Doo tēli. Un viens bija Šagijs, viņš vēl ar izties pēc tāda, viņam tā kā tie blondie tādi pagarie mati, un viņš jau tāds izties, kas bija otrs, es neatceros. Man liekas, viņš bija Scooby-Doo. Kā varēja par Scooby satērpties, ko viņš darīja? Viņš vienkārši bija brūnā saģērbies, viņš bija brūns. Un tad viņi abi divi Šagijs un Scooby gāja uz frizētāju prasīt naudiņu. Un viņi, jo tie puiši, viņi bija nenormāli daudz naudas savākuši. Es nezinu, tā kā man liekas, viņi skatījās tur acīs, un es nezinu, ko viņi tur tām dāmām darīja. Kā jums bija, cik jūs savācāt, jo mēs ļoti niecīgi. Mums bija maza komanda un ļoti maz, kuri prasīja un cilvēki. Mums sanāca 2 brūna izstrādājuma 0,7 pudeles. Labi, mēs sapratām. Kaut kāda. Tas varēja būt kaut kādi 25 eiro, es domāju. Plusā vēl citi tumšākas krāsas vērījumi. Mums bija tā, ka mēs sadalījāmies, un mēs vienkārši beigās, cik mēs sadalījāmies vairākās grupiņos, un mēs savācām 100 eiro. Labi, ir forši, ka cilvēki tā kā nāk pretī un tā kā nāk un saprot to ideju. Tas tā forši. Tā vispār, man liekas, ir tāda saliedējošā lietiņa, ja jūs tā kā kopā pārvariet tur, tā kā grūtības vispār sākt runāt, saprast, ko viņiem teikt. Un, mēs dabījām uzgadā bageti. Mums viena sieviete teica, ka man nav skaidri, mums ir iedod bageti. Tikai demovējuši ēdienu. Mēs viņu pēc tam pirms otrās daļas apēdām. Kā jūs visi barā kaut kā sanāk? Mēs viņus sagriezām kapiņus, un kamēr mēs sildījāmies pēc augstā pusdienas laika, tikmēr mēs sēdām aizīt. Jo interesanti, tu pieminēji to saliedēšanos, mums tieši bija incidents, ka vīrietis tā kā gribēja dot 10 eiro arī, un tieši sieva iebilda, ka pārāk daudz. Viņš tāds, lai ņem studenti, un viņa ļoti tā iebilda. Es skatījos, ka mūsu dēļ viņiem vēlāk mājās tur bija. Es par to tā kā kursa saliedēšanas ziņā, par to tā kā, ka mēs bijām, labi, mums bija cita lieta, mēs vienkārši vērām savus makus vaļā. Mums bija tā kā, ja mēs nedaram, tad mums ir kaut kas jādara lietas labā, un mēs zinām, ka mums vēl naudiņu beidzēs, un tad mums tāds, cik man ir skaidrā? 3 eiro. Tāpat tās pašiem jau beigās tiks, nav jau tā, ka ziedošana pašiem jau beigās. Beigās jau dalās visi. Beigās jau pašiem tās visas lietas nonāk. Mēs te parunājam par to,
iesildošo, kā tur mums ir gāja sākums studija. Un tad, kā jau es tur sākumā minēju, jau tur bija šentās lietas, ko tu esi darījis, ko tu neesi darījis. Un tad man pašai, es šodien tieši domāju par to, ka mēs ar tevi satuvinājām, mēs kļuvām tā kā jau, tad vēl īsti ne par draugiem, bet jau uz to vairāk pusi. Tad, kad tu biji pašpārvaldē, un kad es biju pašpārvaldē, es biju komunikācijas virziena vadītāja, tu biji starptautiskā virziena vadītājs. Un tad šodien tā izdomājas, kāpēc tu pieteicies? Tā kā tev kāds pierunāja? Es pieņemu, ka kāds uzrunāja. Bija tā, ka īstenībā man neviens neuzrunāja, jo tad, kad es atnācu uz Augstskolu, bija tāds izmēģināšana pēc iespējas vairāk, jo es gribu zināt, kā tas ir. Un iepriekšējā virziena vadītāja pirms manis Viktorija, viņa bija virziena vadītāja. Un, protams, es pieteicos, es sazināju viņu, aprunājos, kā ir, ko tu tur darīji. Protams, man bija arī iepriekšējā pieredze, kad es aizgāju pie tiem Erasmus studentiem un parunāju, kā viņiem iet. Nebija tā, ka es uzreiz ielecu, neko nevaicājot nevienam un neievācot nekādu informāciju. Jā, un pēc Viktorijas es izdomāju pieteikties pēc tās sarunas, un tad kaut kā kandidēju vēlēšanās un ievēlēja mani. Un jā, tā kaut kā arī gadījās, bet nē, tas pirmais pusgads, kad tikai ievēlēts valdē, tad man joprojām Viktorija palīdzēja mazliet, un tad jau es darīju pats. Es vēl paprasīt, un ar to vēlēšanām, kāda bija tā konkurence, bija daudzi, kuri vēl pieteicies, vai tu tā? Jo uzreiz pirmajam kursam dabūt uzreiz uz augšu ir tās lietas? Vispār kandidāti pirmajā kursā bija mazliet bailīgi. Jo jauna vide, jauni cilvēki, ko viņi pateiks, tā kā es izgāzīšos tūdēt. Bet nē, bija forši. Tieši uz manu virzienu nebija. Es biju vienīgais, bet es atceros pārējiem bija 2-3 kandidāti. Varbūt. Bet tas pat nav noteicoši, vai ir viens vai... Jo ir bijušas situācijas, kad kandidē varbūt pat 2 kandidāti, un ja tie, kas ir nevis valdē, bet tie, kas ir biedri, no katra kursa pa pārstāvim, ja viņiem šķiet, ka tas kandidāts, piemēram, toreiz būtu šķiets visiem, ka, kas tāds Zānis tur zaļais gurķis tikko atnāca, ko tam viņš sadomājies, būs starptautiskā virziena vadītājs, ko tam viņš saprot, neko nesaprot. Angļu valoda domāju. Tā nav. Jā, es tā augstos, bet, un ja viņam, ja visu to redzēt, viņam tāds tā kā, nē, Zānis nebūs. Viņš ir vienīgais, nekas, meklēsim citu. Jā, jo arī pirms tam vēl augstskolā, man liekas, studentu vidū piedāvāja arī dažādus studentu fórumus, kuros var iesaistīties. To es arī izmantoju kā iespēju vienkārši saprast, kas ir studentu valde. Un man liekas, tas pirmais fórums bija Kam rūp students. Un tad tas bija arī tāds rītīgi foršs pasākums, kur arī tika iepazīti studenti no visām Latvijas universitātēm un augstskolām. Jā, tu tur arī iesaisties, bet par to... tu biji starptautiskā virziena vadītājs, respektīvi, tu esi tas, kurš sadarbojas ar Erasmus studentiem, un tu esi tā saiknes starp augstskolu un Erasmus studentiem, vai ne? Tā bija. Ir tā, ka virziena vadītājs vairāk meklē mentorus, un kas palīdzēs jaunajiem Erasmus studentiem. Tie mentori ir starpnieki, viņš ir to starp. Nē, es domāju, ar mūsu augstskolu. Arī, ja kaut kas nav kārtībā, tad uzreiz notiek saziņa ar augstskolu vai augstskolā veiks palīdzību tieši starptautiskajiem ofisam, tad arī raksta virziena vadītājiem vai arī mentoriem. Bet jā, tad notiek tā saziņa starp virziena vadītāju, mentoriem, augstskolu. Bet bija kaut kāds iemesls, kāpēc tieši starptautiskais virziens? Jo man iepriekš jau ir bijusi arī Erasmus pieredze tieši pamatskolā un tehnikuma laikā, un man bija tāds, man ļoti tas patīk. Man patīk runāt ar Erasmus studentiem. Jā. Un man bija tāds, tas kas mani vairāk saistīja ar komunikācijām. Nesaistīts sporta virziens, nē. Par prezidentu es vēl nevarēju kandidēt. Man bija tāds, šis ir mans virziens, kā būs, tā būs, mēģināšu, pamēģināju. Bet tas tev ievilka iekšā, jo, cik es esmu skatījusies, tad, kad tu vairs arī nebija virziena vadītājs, tad tu diezgan bieži biji pirmkārt redzams pie Erasmus studentiem. Es diezgan bieži kaut kur pauzgām biju padzirdējis, ka tu esi tas, kurš viņiem kaut ko uzorganizē. Vienkārši, labi, tagad, cik es saprotu, tas ir tāpēc, ka tu esi Erasmus studentu tīklā Vidzemes reģiona prezidents vai kaut kas tam līdzīgs. Jā, tā kā Valmieras pārstāvis. Jā, tu esi tas, bet man liekas, ka tu jau tur visu laiku nebija. Nē, es pirmajā gadā nebiju. Pirmajā gadā bija, kad ievēlēja par virzienu vadītāju, tad bija Anija Pabrika. Viņa bija iepriekšējā īsumā ISN pārstāve Valmierā. Un laikam ejot, viņa drīz absolvējas augstskolu, un tad viņa pajautāja man, varbūt tu gribi pārstāvēt.
Un es arī iepriekš jau biju darbojies kā biedrs, un tad man iepatikās, un es domāju, jā, labi, es to varu izdarīt. Bet kā biedram tev nebija pienākums taisīt tos Erasmus, tā kā studentiem pasēdēšanas. Tu darīji brīvprātīgi kaut kā? To es darīju brīvprātīgi, jā. To es darīju nevis tāpēc, ka man tur kāds maksā, bet tikai tāpēc, ka man patīk. Un, jā, kad tika rīkots, kad Danija palūdza palīdzību, tad es piepalīdzēju ātri, vai arī pats kaut ko ieteicu viņai, un mēs kaut ko uzorganizējām kopā. Tā kā, jā, tas bija tāds grupas darbs, tas nebija tikai tas, kad es bet ne, tā kā mēs kopā. Man vispār dažreiz liekas par to, ka tā kā, tie virziena vadītāji visu laiku ir mainījušies, tam Erasmus, nevis Erasmus, bet starptautiskajā virzienā. Tu man tāds ka ir tas virziena vadītājs un tad ir Zandis. Es nezinu, mums ir bijis tāds teiks kā melnā krustmāte, kas ir, ka mēs jau esam runājuši par to, ka ir tie krustsacēku kursam, tad ir tas krustsacēks, kas ir pieteicies, kad es būšu krustsacēks, un parasti ir 2. Un tad ir tas vēl viens cilvēciņš, kas pārsvarā, man liekas, nāk no tā, ka viņš pazīst tos krustsacēkus, un tad viņš vienkārši tāpat tās vienmēr līdzi, bet viņš ir tas, kurš krustsacēks tev stāstīs gan par mācībām, gan teiks, ej ballēties, ejam tur, te pasākums. Jā, visur. Jā. Un tad melnais krustsacēks ir tāds, kas tā kā tev vāk tikai uz vienu. Tā kā to noslēdz. Es to melno. Tāpēc melno. Tu tā kā visu laiku starptautiskajiem virzienā. Es viņus cenšos arī iesaistīt, tā kā veidot, un vai ejam, daram. Jā, jo es plēmu, tā kā Erasmus studentiem, man liekas, vienīgais veids, kā es esmu viņam komunicējis tikai caur tevi. Tāpēc, kad es pazīstu tevi, mēs kādreiz kaut ko gribam varbūt padarīt, un tad saka, ka vispār, jā, mēs te Erasmus studentiem ar kaut ko domājam, un tad es arī aizēju, un tad es sapazīstos ar kādu, kas ir. Jā. Un vēl, man liekas, īstenībā svarīga lieta, ko saistībā ar Erasmus studentiem piebilst par to, ka Erasmus students var satikt Austakļa ielas kopmītnēs. Jā, tikai Austakļa. Un ja tev ļoti gribās satikt daudz ārzemnieks, tad ir vērts pieteikties studējot Austakļu. Bet, kā dzirdējām, Sandis sākumā arī visi. Bet var arī, ja tu dzīvo Zvejniekalā, tu droši vari atnākt uz Austakļu. Vai arī, ja kaut kas notiek ārpus, var arī satikties ārpus ar studentiem un iepazīties, un tā nav problēma. Es godīgi teiktu, pat pēc savas pieredzes, ir labāk dzīvot zē, bet tad, kad izvēle doties uz zē, jo, ja tu dzīvo zē, tad nevari aizbēgt. Tad tam vajag būt pat oficiālajiem. Jā, tā ir tā viena lieta. To mēs gan parunāsim vēl vienā citā epizodē tieši par kopmītnēm, bet jā, tā ir tā lieta, ka tā kā viens kojas ir mierīgāks, kur tu vari arī teiksim, atpūsties, vienkārši pagulēt, un tev nav jāuztrauc par to, ka pēkšņi kāds tev vai tu dzirdēsi troksni, kad kāds kaut ko dara, vai arī pie tevis kāds neatnāks, ja tu esi tāds aktīvāks cilvēks. Jo zēkojos pārsvarā tur tā mierīgāk viss bija. Jā. Bet katram kājām savu plusi, un par to mēs padiskutēsim citu reizīti. Jā, citu reizi, kurā mums būs koju kari, man gribētu to stāto. Koju kari. Galīgi tā. Tur, labi, neiedzinamies koju karos. Bet, jā, mēs runājam par to, ka tas bija starptautiskā virziena vadītājs, tātad vilcis iekšā Erasmus students, visu kaut ko darīt, bet tu arī pats esi bijis Erasmusā. Jā, es esmu bijis Erasmusā. Manas Erasmus gaitas sākās jau pamatskolā, tas bija tāds pirmais starptautiskais projekts. Es vienkārši piedalījos, ko neorganizēju. Es domāju, vai tas vispār pamatskolās ir iespējams? Jā, ir iespējams. Es atceros, tas bija 3 gadu projekts, kad 15 jaunieši no Spānijas, Francijas un Latvijas tikās. Un tad bija, man liekas, 2 nedēļu gara tā kā nometne, gan Latvijā, Francijā, Spānijā. Un tad jau mēs tur kaut ko darījām, bija nometnes, dažādas aktivitātes, izbraucieni, izklaides. Un es atceros, pirmais kultūras šoks bija tad, kad spāņu cilvēki nāk tevi tā kā sasveicināties un tā kā bučo, un mēs stāvam tāds, kas notiek, kas jādara. Jā, tā bija tāda mana pirmā pieredze. Un tad jau es aizgāju uz tehnikumu, kur es gāju vairākas Erasmus prakses. Pirmā prakse, man liekas, bija Itālijā, tad bija Francijā, tad bija Somijā un Ungārijā, kas bija arī viesmīlība un viesnīcās, un tas bija arī ļoti liela pieredze, ļoti jautra pieredze. Arī iepazīt jauni cilvēki, jauni kontakti, un tad jau es atnācu uz augstskolu, un pirmais mans Erasmus šeit bija Čehijā, Prāgā, bet tas bija mācībās, kas bija pagājuši gadu no februāra līdz jūnija beigām, kas bija arī ļoti forši, arī ņemot vērā visu Covidu. Un pēc tam es devos pataisno uz Itāliju Erasmus praksē viesnīcā. Un nākotnē arī
plāni doties. Tev reāli apkārt pasaulē 80 dienas. Zāns vispār vienkārši visur klaiņu apkārt, visu kaut ko piedzēs. Bet es nezinu, šīs būs tādas baumas, ko tu man vai nu apstiprinās, vai nu noraidīsi. Kas ir par Prāgu? Tieši par tavu Erasmus Prāgā. Es neatceros, no kurienes es šo te dzirdēju, vai no taviem tuvāk. Tāpēc es teicu baumas. Ka, tu teici pats, kad bija Covid, un tieši sanāks februāra aizbrauc, bija atkal tas lielais bums, kad ir ierobežojumi. Jā, kad ir viss tas. Un es dzirdēju par to, ka tev stāsts ļoti daudz pavadīt laiku vietņā, kur tu dzīvo tikai. Un bija baigi grūti ar tiem cilvēkiem iepazīties, ar kuriem tu kopā mācies? Kā tu to domā? Tādā ziņā, ka vienkārši viņus nesaties tik bieži. Nē, ja tu domā par to dzīvesvietu, kur es dzīvoju. Jā, tu nedzīvoji kaut kādās kojās. Ja tu... Nē, es sākumā dzīvoju mājā viens pats, jo tā māja vēl bija remontā. Un es tur nodzīvoju mēnesi, kas bija diezgan interesanti, mazliet vienturi, bet... Paldies Dievam, ir tāds Facebook un Instagram, kad ir izveidotas grupas, un tu vienkārši sarunā vietu, kur jūs satiksieties, lai iepazītu jaunus cilvēkus. Es nezinu, vai tas ir parks vai kaut kāda noteikta lokācija. Un tu satiecies, un tu pastaigājies, tu ej runāt, un tā tu iepazīsti cilvēkus, un palēnām beigās jau tu izveido draugus un jaunus kontaktus. Un pēc manas Erasmus pieredzes Prāgā es tur esmu atgriezies 3 reizes tikai tādiem cilvēkiem. Vienkārši satikt un aprunāties un padarīt, dažādas lietas kopā. Bet, tas man liekas ir tā. Tas arī, jā. Tieši sociālajiem mēdījiem tāds cilvēku, un tas ir ļoti tīklus. Tas arī bija tas, par ko es tieši domāju par to, kad es teicu dzirdēju to lietu, ka tu esi dzīvojies pats un ka bija vientuļi. Bet es zinu to, ka tu tik no tā ārā. Jā, tiku ārā, bet tas bija arī, man liekas, sakarā ar Covidu. Kad bija tas uzplaiksnījums un bija arī augsts laiks, es atceros, un neviens arī baigi nebrauc uz turieni, jo bija mīnusi. Bet, tas man liekas arī Covids lielu daļu spēlēja. Bet mēs to atceros, mēs to visu apspēlējām, mums bija arī jautri. Bet tev vispār bija jādodas arī klātienē, kaut kas jādara mācībās? Nē, man mācības notika attālināties, bet es man liekas tikai 2 reizes aizgāju uz savu augstu skolu Prāgā, tas bija tikai vēl šitajā bibliotēkā, jo bija jāparaksta kaut kādi pāris dokumenti, un tas ir arī viss, bet tā iekšā es netiku, viss notika attālināti. Tev kaut kā gribēs, lai ir klātienē pašā augstskolā? Jā, mazliet gribējās, jo es gribēju satikt savus kursa biedrus, tā kā iepazīt viņus, jo es viņus redzēju tikai ekrānā, bet mēs kaut kā privāti paši sarunājāmies, izveidojām grupu. Mēs bijām Erasmusā tajā augstskolā, un mēs satikāmies, un tad mēs iepazināmies tā paši visu izdarījām. Šeit viss izklausās kā filmā, kaut kādā cilvēki satiekas paši sarunā un tie brauc uz valsti pēc tam, cik reizes mūsdienās liekas, ka tieši, ja ir dators, viss nekontaktē. Jā, tiešām, ja ir dators, ja ir kaut kādi WhatsApp grupas, Messenger grupas, Facebook, Instagrams, tad ir labi. Ir visādi. Vismaz nonāk pie tiem saviem kursu biedriem tajā momentā. Tas bija tas, bet to viņam pārsvarā nepavadīja laiku. Vai tie bija tiem, vai viņiem mazāk pavadīja tiem citiem, kuram tie iepazinies? Jā, ir tā, ka ar dažiem cilvēkiem tu satuvinies vairāk, un ar viņiem tu arī vairāk pavadīsi laiku. Bet ar viņiem es tikai nepavadīju laiku. Protams, es arī iepazinu citus cilvēkus, un tad mums jau tur bija lielāka tā kopiena. Un tad jau beigās jau bija tā, ka mums bija tā mazā Erasmus kopiena izveidojusies. Un tad tu vienkārši ej pie liela un saproti, kur no Erasmus. Tā kā jau bija tāda maza ģimenīte izveidojusies. Izklausās pēc lielas un bandas, teikt. Teiksim tā, vienkārši jau bija tāda liela banda un visi viens otru pazīst. Bet tur jums nebija tā kā pie mums ir tas, ka ir galvenais, tas virziena vadītājs, teiksim, un tad ir tie mentori, kas atbild par tiem studentiem. Tur jums Prāgā tā nebija tik ļoti? Manā augstskolā nebija, jo viņa bija ļoti maziņa. Un man tur nebija tāda kā valde vai mentori, tur bija vienkārši pasniedzēji, studenti un lekcijas. Bet es savu mentoru dabūju caur citu augstu, tieši caur ISN organizāciju, kuru es pārstāvu tagad Valmierā. Un no turienes es dabūju mentoru, un tad viņi man palīdzēja ar visām lietām, kurām man bija nepieciešams. Jā, tas laikam tāds baigi noderīgais, jo cik es atceros, tu
tu plānoji doties Erasmusā, un tu arī stāstīji par to, uz Spāniju. Spāniju, jā. Jums... La Coruna, laikam, latviski. Es nezinu, kā latviski, bet La Coruna. No, bet jums tur arī bija mazliet. Jā. Bet jums tur arī bija to, man liekas, komunicēšana, jūs kaut ko tur kaut ko stāstīja? Žurnālistika, jā, palielam. Nē, es domāju par komunikāciju tā kā ar tiem studentiem. Tur tā sistēma badīs, viņus tur tā sauc. Jā, badīs sistēma. Jā, tur vienkārši burtiski, kā mums ir krustevs, tur ir cilvēks, kurš tevi savāks no lidostas, citi pat ar savu mašīnu aizviet. Sākumā tur kaut kādas barbecue taisa, lai iepazītos. Pēc tam parāda kopmītnes. Ja kaut ko tev kaut ko zvani vai raksti, jā. Nē, tas nezinu, tie, man liekas, ir tik ļoti... Tas tā kā, man liekas, ir... Tu atkal sāc mācīties jaunu augstskolā. Tev ir vajadzīgs tas viss, tas pats, ko tā kā sākot 41. kursā tu darīji, tur, labi iesētības, tur kokteļu vakari, tur visādas pasēdēšanas, tam atzīt, ko mums vajadzēja šeit, reāli aizbraucot citu valsti. Tev nav ja tu neaizbrauc ar kādu kopā, tad... Nezinu, man liekas, tie ir labi, bet tā kā tu teici iepriekš, tie ievadpasaukumi ir ļoti svarīgi, jo tas ir, tā kā ledlauzs, tu tā kā iepazīsti jaunus cilvēkus, tas ir tā kā tas noteicošais, kā tev Erasmus izdosies, vai tev būs tur... Vai tu iepazīsti jaunus cilvēkus, un tev būs foršas atmiņas, vai arī tu būsi tās ļoti introverts, un tev pietiek, tu vairs negribi. Bet jā, ir arī cilvēki, kuri grib mājās, un ir tiem, kuriem pietrūks mājās, kuri nevar izturēt tos 5-6 mēnešus. Un tā arī gadās. Un tad pēc visiem šiem milzīgajiem sasniegumiem un tā, tu arī bija gada students 2. kursā, ja mēs dabūjam to pareizi. Man liekas, ka jā. Informācija ir publiski pieejama. Nē, bet es gribēju tieši, man interesanti prasīt, vispār ir kāds 2. jau kursā kļūst par gada studentu, tas ir nereāli. Tajā gadā bija abi 2. kurs. Kurā gadā? Tavā. Tad, kad tu uzvarēji pagājušajā, jo bija tu un tad bija Beāte, kura mācās biznesa vadību, un arī ar mums kopā bija Valdē. Viņa bija sociāla akadēmiskā virziena vadītāja, un viņa arī bija 2. kurs, viņa abi divi bija. Viņi izkonkurēja visus vecos bukus. 4. kursu izkonkurēja 3. kursu, viņi tā kā abi divi tur vienkārši aizmauc visiem pa priekšu. Es nezinu, kā ir bijis iepriekš, bet nezinu, manā gadā nav bijis tā, ka 1. vai 2. kurs. Nē, 2. kurs, man liekas, šogad. Nē, šogad. Šogad ir 4. kurs. Abi divi. Tas ir tāds parastais standarts, jā. Parasti vienmēr kaut kādas 2., 3. vietas, un tad jātur. Jā. Bet tā 2. kursā ar pirmo reizi tas ir apbrīd. Tā kā esi gadu kaut ko padarījis? Kaut ko pabakstījies, kaut ko Covid gadā turklāt. Jā, Covid gadā. Tas bija tāds sarežģīts gads visiem. Nē, es mūžīgi atceros to, kā te, kad, iepriekš jau kaut kad arī esmu minējis par to, ka mums bija tā valde, mums pusgads, mēs esam ieskrējušies, mēs esam sapratuši, kas noteikti Zandim, mazāk Zandim visu laiku bija ko darīt, jo studenti jau tik un tā brauc, bet mums pārējiem mēs ieskrēdamies. Un tā kā, tūliņās būs, tūliņās šito darīsim, tādas pasākumus taisīsim, un tad ir tas Covid, un tev ir tāds tā kā, ko darīt? Kā darīt? Es joprojām atceros to momentu, kad mums bija grandu cīņas, jāorganizē 1. kursā un paziņo pandēmija iesākus. Jā. Un tu vienkārši sēdi, ko darīt tagad? Jā. Ko darīt? Pagaidi, sākas lockdowns, jā, vienalga, sākas no nākamās dienas. Vai mēs šodien varam taisīt? Tā kā, jo tas bija tā, ka paziņo, ka no nākamās dienas sāks. Es saprotu, 12 naktī. Nē. Tas bija 12, tā bija pusnakts, un es atceros arī vēl visi. Nebija vakars, es biju praksē, es atceros, tur es sēdēju. Bija kaut kāds aptuveni 4:00, kad valdības sēde bija beigusies, valdība paziņo, ka no nākamās dienas sāks ārkārtas stāvoklis. Tā tos lietas sauc. Bet es atceros, ka ne tikai mēs, bet visi pārējie studenti kopīties vienkārši, jo visi, tā kā tie, kuri gribēja piedalīties, viņi gatavojās. Un visiem tāds, ko tagad? Jo mēs nezinām, vai tā kā teorētiski, es atceros, toreiz bija, mēs rektoram zvanījām. Cik ļoti forši maz augstskola, tu vari piezvanīt rektoram un paprasīt. Rektoram zvanīja un prasīja, ka šodien vēl viss var notikt, jo tajā dienā varēja notikt koncerti, viss tam, jo no nākamās dienas sāks ārkārtas stāvoklis un viss ir ciet. Un labākais ir tas, ka tā diena tieši bija mana dzimšanas diena, jo 12. paziņoja. Bet tu dzimšanas dienā varēja nosniegt no sirds, jo nākamā diena bija tā, kad viss bija ciet. Es kaut ko īstenībā vēl gribēju paprasīt Zandim, bet kā man interesanti, es arī skatījos arī šī gada studentu apbalvošanas, un cik es sapratu, iepriekšējie uzvarētāji nodot tā kā titulu nākamajam, jo tu biji vadītājs, vai tas nav saistīts? Cik es sapratu, tad vienkārši iepriekšējie
tie, kas ir nominēti kā gada students vai studente, viņi vienkārši vada pasākumu. Teiksim, var teikt arī tā, ka viņi nodod to stafeti tālāk, bet to tā kā atbildību. Tituls jau jums paliek, jo viņš ir gada students 2000, kas pa gadu šogad 22, 21 gada students 2021 paliek Zandis ar vienu, bet vienkārši nākamgad to cukurballi, kas mums ir tā viena no gadītākajām balēm, teiksim. Jau vadīs šī gada. Jā, tas bija tieši tas, ko es nesapratu, vai tur piesakas vienkārši cilvēku vai tie. Nē, tur katru gadu ir bijušas situācijas, kad, piemēram, iepriekšējā gada studenti, ka viņi nevada. Jo kaut kādu savu iemeslu pēc, vai nezinu, tagad iespējams nevar zināt, varbūt tie, kas ir šogad bijuši, nedzīvo vairāk Valmierā. Jā, un tā kā, ja viņš nevar atnākt novadīt, tad, protams, kad meklēs kaut ko citu, bet, ideālā gadījumā doma ir tāda. Tad mums uz tādas nobeiguma nots jau. Tad nobeiguma nots diezgan tāda salda. Tas bija. Pēc ilgās runāšanas varēsi atveldzēties šeit tāda neliela dāvaniņa. Pagaid, nesteidzies to ar dāvanām. Man liekas, tu jau liecam galda apakšā aizmirstam. Nē. Pirms mēs kaut ko dodam, viņš jau nav nopelnījis līdz galam paklaut. Viņam ir jāatbild uz vienu tādu ļoti smagu jautājumu. Kur tu sevi redzi? Pēc, teiksim, aptuveni 7 mēnešiem. Bet pats galvenais jau... No 8. Pēc 7 mēnešiem šogad ir... Tu būsi pabeidzis. Jā, jau var teikt, ka pabeidzis. Tu būsi uzrakstījis bakalauru. Ko es darīšu pēc 7 mēnešiem, tas ir labs jautājums. Tas, protams, atkarīgs no situācijas pasaulē, kas notiksies. Bet es tomēr sevi saredzu ārzemēs, vai mācoties, vai arī strādājot. Bet jā, man liekas, ārzemēs ir tā vieta, kur es laikam tomēr došos. Ir varbūt kāda vieta tā tuvāk, kur vai... Prāga. Es gribēju teikt, ir aizdomas. Sakarā ar to, cik laika tur ilgi ir pavadīts, tad laikam tur. Bet ne uz ilgu laiku, tik tā uz pāris gadiem, lai saprastu, kā tas ir dzīvot ārzemēs un strādāt. Bet jā, tas ir tāds tuvākais plāns. Nozara? Tas tālāk notiks, tas, kas to lai zina. Nozara, turisms. Sirdslieta. Turisms un atpūta ceļošana. Darbs ir apvienots ar patīkamu, respektīvi. Tieši tā. Jā, un tagad tu vēl to maisiņu ārā. Jā, jau mēs par turismiem un ceļošanu paceļosim uz Valmieru. Es jau pieteicu jau par reizi sponsoru, bet jā, tad dāvaniņa tev paldies. Paldies liels. Jā. Un tad līdz nākamajai epizodē laikam. Atā.